Jaunā zinātnieka Artūra Spērga ceļš uz zinātni aizsācies jau agrā bērnībā. Jau toreiz pārējiem ģimenes locekļiem vienmēr nācies atbildēt uz Artūra visdažādākajiem jautājumiem. Sākās jau, man liekas, no bērnības. Man vienmēr interesēja atrast jautājumu uz jautājumu kāpēc. Un es meklēju atbildes, kāpēc parādības notiek tā, kā viņas notiek, un nevis savādāk. Vēlāk skolā Artūram labi padevās ķīmija. Ļoti interesēja šis priekšmets, tāpēc, stājoties augstskolā, viņš izvēlējies savu dzīvi saistīt tieši ar šo jomu. Šobrīd Artūra ikdiena paiet Latvijas organiskās sintēzes institūtā. Institūtā mēs nodarbojamies ar jaunu metožu izstrādi, kā rezultātā mēs iegūtu florētus savienojumus. Artūrs ir ļoti izpalīdzīgs, laipns, vienmēr ļoti nosvērts. Var teikt, ka īsts miera iemiesojums it īpaši laboratorijā, tas varbūt ir ļoti svarīgi. Viņš ļoti motivēts savam darbam, un es vienīgi varu teikt, ka mēs visi ļoti lepojamies ar viņu paveikto. Artūrs nu pat kā pabeidzis maģistrantūru un par savu pētniecisko darbu saņēmis Latvijas Zinātņu akadēmijas jauno zinātnieku balvu. Pētnieciskā darba nosaukums – dzelzs katalizēta fluorometilēna grupas pārnese no sulfonijas sāļiem. Aptuveni 20% farmaceitisko preparātu savā struktūrā satura flora atomu. Tas ir tādēļ, ka flora atoms bieži vien uzlabo vielas īpašības. Jaunu metožu izstrāde florētu savienojumu iegūšanai ir ļoti būtiska. Artūram, izmantojot dzelzs katalīzi, izdevies izstrādāt jaunu metodu flora savienojumu iegūšanai. Un tas nozīmē, ka mēs varam radīt jaunus medikamentus, pielietojot šo mūsu izstrādāto metodu. Milzīgs prieks, ka mums ir šādi jaunieši kā Artūrs. Tā ir mūsu nākotne, kas turpinās celt Latvijas zinātnes izcilību. Artūrs plāno turpināt mācības doktorantūrā un nodarboties ar tālākiem pētījumiem. Zinātnē viņu visvairāk aizrauj iespēju radoši izpausties un īstenot savas idejas. Ulds Birziņš, Igors Tūns, Latvijas televīzija.